No 15. līdz 20. jūnijam Daugavpils svin 746. dzimšanas dienu. Pilsētas svētku kulminācija tradicionāli ir nedēļas nogalē. Jau piektdien daugavpiliešiem un pilsētas viesiem bija lieliska iespēja baudīt neparasto gaisotni un krāšņas skatus. Arī sestdiena un svētdiena solās būt nemazāk interesantas. Piektdienas novakarē muzikāla noskaņa pārņēma Vienības laukumu Andreja Pumpura skveru un Dubrovina parku, kur daudzi steidza baudīt arī ārā kafejnīcas piedāvātos gardumus un asās sajūtas atrakciju parkā. Neilgi pirms saulrieta virs pilsētas pacēlās gaisa baloni. Iestājoties tumsai, tos varēja vērot pie Nikolai vārtiem cietoksnī un Esplanādas parkā. Krāšņais skats ar spīdošajiem gaisa baloniem lieliski papildināja muzikālo strūklaku instalāciju. Ja kāds nav paguvis to ieraudzīt, nekas vēl nav zaudēts. Gaisa balona lidojumi virs Daugavpils notiks arī sestdienas vakarā un svētdienu no rīta. Savukārt muzikālo ūdens strūklaku instalāciju un spīdošus balonus pie universitātes jaunā korpusa parādes ielā 1 varēs vērot sestdien no 11:00 vakarā līdz pusnaktī. Visu nedēļas nogali varēs baudīt muzikālu noskaņu parkos un skvēros, apmeklēt ārā kafejnīcas un atrakcijas Dubrovina parkā un tā tuvumā, bez maksas apskatīt Daugavpils novada pētniecības un mākslas muzeja un māla mākslas centra ekspozīcijas. Sestdien no pusdienlaika līdz 8:00 vakarā var apmeklēt tirdziņu Rīgas ielā, bet no 2:00 līdz 8:00 krāmu tirdziņu cietoksnī. Savukārt svētdien, 11:30, visi aicināti uz Daugavpils cietokšņa iesvētīšanas 188. Gada dienu. Tiks pacelts cietokšņa karoks, svinīgi atvērti Nikolai vārti un pusdienlaikā atskanēs Lielgabala šāviens. No 12:00 līdz 1:30 aiz universitātes jaunā korpusa varēs vērot drošsirdīgo izpletņu lecēju paraugu demonstrējumus, bet pievakarē no 6:00 ceļojumā pa Daugavu dosies neparasts muzikāls retrokūgītis. Pasākuma pilna programma pieejama pašvaldības vietnē Daugavpils LV. Svinot pilsētas svētkus, atcerēsimies par drošības pasākumu ievērošanu, nepakļaujot liekam riskam sevi un apkārtējos. Lai mums visiem skaista un priecīga Daugavpils dzimšanas diena. Siežeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.